viņa putekļu mākonis, bet pāri visam sportisks azarts. Tā ir Madonas Smecersila mototrase un nu pat tur aizvadītais Latvijas čempionāts motokrosā jauniešiem un amatieriem, paralēli kam norisinājās arī retro motokrosa šīs sezonas ceturtais posms. Parasti mums stalās iedalās amatieros pēc vecuma, bet šajā seriālā mums sadalās pēc motociklu kubatūrām, kas arī diezgan interesanti, tāpēc arī ir tik liels dalībnieku skaits, kas ir divtakteru motocikli, 450 motocikli, kubatūras un 250. Un, protams, arī šīs te retro, kur brauc ar jau ar vecākām tehnikām, kas ir, un arī tur ir diezgan kupli pārstāvēta klasa. Katrā klasē ir jau šie te līderi, kā retro motokrosē savās klasēs ir tur gadu Zolmanis piedalās, un kas ir labi zināms no Zolmaņa, tā kā dinastīs. Atsaucība ir liela, šodien ir savākušās 97 braucēji, vēlāk būs arī vēl noteikti uz kadracikliem un plakusvāģiem, kas būs dienas otrajā pusē. Brauc arī vietējie, Madonas, Kalsnos pārstāvi, Lupānas, ir mūsējo gan daudz braucēji arī. Raitis Cipulis jau ir labi braucis pirmo braucienu, tā kā domāju, ka būs arī starp uzvarētājiem kāpstu piedestāli arī. Mūsēja. Taču, kā jau sacensībās pie tam retro klasē, nereti bez tehniskām kļūmēm neiztikt. Kas notika? Svecs izbeidzās. Svecs izbeidzās. Kas jūs pa spēkratu tāds gana sens izskatās? ATM. Nu vec, 35 gadi. Un joprojām ir pie dzīvības un joprojām braucat. Nu tā. Ja cīnās kaut ko sanāk. Nu. Bet kā ar uzturēšanu ikdienā? Vai detaļas var dabūt vai nākas pašiem virpot un pielāgot? Rūpnīcu vairs nepiedāvā. Īpašnieks mainījies ir ļoti problemātiski. Es jau braucu 52. Gadu. Ar panākumiem ir arī kāda tāda vērā ņemama panākuma vai vairāk, kas ir vaļas prieks? Nu, tāda kaudz ir ar diplomiem pa visu laiku. Un viens skaps saka ausiet. Iepriekšējo sacensību seriāla posmos, kas aizvadīti Alojā, Viļakas Baltā Briešu trasē un Ainažos, Vilnis uzrādījis labus rezultātus, tēmējot uz iekļūšanu trīniekā. Diemžēl spēkrats sadumpojās un šoreiz uz sacensību tālāko norisi nākas vien noskatīties pie viena uzteicot madoniešus. Šitā ir tā kā trasē jābūt. Tendence arī mūsdienās tās lēkājamās, bet nu, tas jau ir cits stils, to jau vajadzētu atdalīt, vai nekas grib lēkāt. Nu, vajag jau to klasiku vairāk. Bet šī ir īsti piemērota? Ir īsti, jā. Labāk nevar vēlēties. Trasē ļoti superīga, nu ļoti superīga. Segums ideāls, salīdzināts perfekti. Es nezinu, es vispār tāpēc atbraucu tikai tāpēc, ka tieši uz šīto trasi, jo šodien it kā nav nu, tās seriāls, kur es braucu, bet atbraucu tāpēc, ka ir forša trasa. Bet grūta taču? Nu, man liekas forša trasa, tāpēc atbraucu grūta, bet nu, laba. Nu, iepriekšējā gonga mums bija ķegumā, tāpēc grūtuma ziņā šitā ir krietni vieglāka, bet nu, ātri, trešais, ceturtais gaņģis. Nu, reāli jāgriež gāzi tikai, rekur pret kalniem augšā. Nu, šodien ir riktīgi super trasa tādā ziņā. Cepri nost pilsētē, kas šitā investējusies un uzbūvējis tādu treku un rūpējās. Nu, katrai pilsētē kaut ko tādu. Nu, kad pilsēta atbalsta, tas jau baigi svarīgi ir. Man bija mērķis nokost šodien divus džekus. Tos es abus gan kvalī, gan gonkā nokodu. Tā, kad strateģiski paņēmu startu, kad nelīdu uzreiz iekšā, bet uzreiz pārmalu gāju, lai, jo tur baigi daudz saķērās krita, un tad noturējos, jā. Bija baigi okay, no 42 laikam 18. Nobraucu. Jāpiebilst, ka noslēdzošais piektais sacensības seriāla posms paredzēts jau šī mēneša nogalē Saldu, cīnoties par pulkvežu Oskara Kalpaka kausu. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.